Esiet sveicināti! Manuprāt, mūzika ir viena no brīnišķīgākajām mākslām. Tā runā visās valodās, kāpj pāri valstu, laikmetu un pat gadsimtu robežām. Emīla Dārziņa mūzikas skola ir tā vieta, kur mūziku var apgūt padziļināt, un tajā strādā brīnišķīgi pedagogi, ka mūzika ir visa dzīve. Viņu acīs parādās dzirksteles ik reiz, kad viņi par to runā, un šo mūzikas prieku un mīlestību viņi cenšas nodot arī saviem audzēkņiem. Ivar, tavs instruments ir čels, bet saki, kas tavuprāt ir tas mūzikā, kas liek mums aizgrābtiem klausīties tajā un sekot līdzi notikumiem, kas tur tiek attēloti? Tā aizgrābtība rodas no tā, kad es domāju, ka tas, kā tu pats personīgi jūti to mūziku, ko tu gribi pateikt, kāds ir tavs skaņas ideāls, kā tu dzirdi skaņu, un ja tu viņu dzirdi sevī to skaņu, tad caur to instrumentu, protams, pareizi viņiem mācoties spēlēt, tad tu var arī projicēt ārā klausītājiem. Man sagadīšanās pēc trāpījās čels, jo es gāju garām lielveikalam, un tur skatlogā visticamāk tas bija kontrabass. Un es pateicu mammai, es gribu spēlēt čelu. Un tā tas aizgāja no 5 gadu vecuma. Tas ir diezgan likumsakarīgi, ka es kļūpu par mūziķi. Tas ir liktenis, tā ir nolēmtība. Manā gadījumā tas varētu būt tas, ka mani visi vecāki, vecvecāki ir profesionāli mūziķi jau paauču paaudzēs. Manas omītes tēvs bija flautists grāfa Oginska kapelā Lietuvā. Kāda ir sajūta tev kā mūziķim, ka tu vari darīt to, kam tu esi radīts, to, kas tev tik ļoti saisti pie sirds? Ja tu vari izdarīt visu, ko tu vēlies, lai tā mūzika skanētu, un pateikt sevi caur to instrumentu, ja es to varu, es jūtos burvīgi, protams. Trakāk būtu, ja es kaut ko nespētu, es gribētu, bet nevarētu. Tad ir vienkārši daudz jātrenējis, vai ne? Pareizi, tu to teici, jā, pareizi. Vai tu esi saskāries arī ar tādiem stereotipiem, varbūt par mūziķiem, par varbūt ir kāds tieši par čellistiem? Nu, čellisti, tā teikt, tur savu instrumentu sap kājā. Nu, tas tāds, varbūt, mēs tur visādi joki būtu. Dažas dāmas, kas balkā negaras kleiteņš to čelu tur šādi priekšā un spēlē. Leonīds Vigners kādreiz studentu orķestrī pateica šādai dāmai, ko tu tur skrumšķins sev starp kājām? Instrumenta specifika mūziķi. Kādas varbūt ir tavas atmiņas no skolas laika, no tā laika, kad tikai tu apguvi instrumentu? Skolas laiks man pagāja Liepājā, Liepājas mūzikas skolā, ja iet runa par bērnu skolu. Tajā laikā Liepājas mūzikas skola bija diezgan spēcīga. Bija daudz savu mūziķu, kas joprojām spēlē nacionālajā operas orķestrī un visu kaut kur pat pasaulē aizgājuši. Man kursā bija tāds kolēģis Jurijs Savkins violnieks. Bija pasākums, kad bija jāizklaidē, vai tā bija kaut kāda fukšu padarīšana vai kaut kāda jaungada. Es jau esmu aizmirs, ka viņš paņēma to manu čeliņu un kā vijoli un sāk spēlēt šādi. Un fantastiski, viss viņam sanāca. Nu, talantīgs mūziķis. Kā es tā varētu? Ja mēs runājam par maziem bērniem, tie, protams, var nākt pie tevis uz Emīla Dārziņa mūzikas skolu un apgūt čelu un arī pie taviem kolēģiem. Bet ja mēs tagad iedomājamies kādu cilvēku, kas varbūt kādreiz ir spēlējis čelu un tagad grib atgūt savas prasmes un atkal muzicēt, vai tev ir kādi padomi, ieteikumi, varbūt kāds paraugu demonstrējums, ko tu skatītājiem vari ieteikt? To instrumentu ir jāsaug. Ar viņu ļoti daudz jādzīvo. Jāpavada divvientulībā daudz stundas, kamēr viņš ir tā kā tavs lociņš ir rokas turpinājums un čels ir tava balss. Bet pamatā, ar ko tad es sāku? Es sāku to, ka nekautrēties no tā instrumenta. Tie cilvēki, kas grib atgriezties pie čela, tie tiešām ļoti, ļoti grib. Viņiem, laikam, ir silts atmiņas par šo instrumentu, vai viņiem vienkārši patīk tas čels ļoti kā tāds, un viņi klausās to mūziku, ierakstos video. Maziem bērniem tu
Tu māci, kad lociņš jātur tā, tas pirkstiņš tur, īkšķīts tur, lelkonīts tā. Tie cilvēki, kas kādreiz spēlējuši vairāk mazāk atceras, kā kurā pusē čels jātur, kurā, ar kuru roku lociņš. Bet tur ir cits akal, viņi akal ir no tā čela atraduši. Viņi ļoti kautrējās no tā, kas tu nāks ārā. Teiksim, liels jau tas kungs jau nopietnos gados paņem to lociņu pareizi paņem. Un tad viņš mēģina to skaņu izdabūt ārā viņam bail, jo viņš grib dzirdēt kaut ko brīnišķīgu. A tur nāk kaut kā drebelīga skaņa ārā. Nu tad mans padoms ir, lūdzu, cienītais kungs, nekautrējieties no tā čēla. Spēlējiet viņu. Uzliek roku virsū ar visu svaru. Cik tā roka sver? Atbalstās uz tā čēla. Un tā to roka tur kād brīdi. Un roka negurst, jo viņa tiek atbalstīta uz lociņu. Un tad pirmais brīdis var būt šaušalīgs. Var iznākt tāds krapšķoņu brakšķoņārā. Bet tas lociņš jāvelk. Un tad notiek šis... Tas tā kā mašīna uzsāk braukt ar pilnu gaitu. Sākumā nospolēt riteņu. Bet tad, kad tā stīga tiek ievibrēta, tā skaņa ir pilna un kārtībā. Un tālākais jau ir tā kinētiskā regulācija, kā to roku strādā. Bet pamatā sajūst to, ka tam čelam ir jāskan un ar visu ķermeni. Gan viena roka, gan otra roka ir visu savu svaru zeme pievelk gravitāciju uz čelu. Galvenais, ko es tevā teiktajā sadzirdēju, nebaidīties. Nebaidīties atsākt un atkal muzicēt, un tad jau ar laiku arī tās iemaņas atgriezīsies un atmiņa nostrādās. Pilnīgi pareizi, tieši tā, nekautrēties no instrumenta. Paldies tev, Ivar, gan par šo padomu, gan par nelielo sarunu. Jūs, skatītāji, es ceru, nebaidīsieties atkal ņemt rokās savus instrumentus, bet mēs tiksimies jau nākamajā reizē.